tā saucamā Magnitskas likuma. Tas, ka Baltijas valsts, no Baltijas valstīm Latvijā vienīgā ir tas, no kur, vai tas, ko ietekmē, vai tas, ko nozīmē Latvijā, ka šo likumu nav akceptējusi. Nu, tas ir Magnitskas sarakstu, sastāda cilvēks, kas vērs pret konkrētiem cilvēkiem. Nu, pirmkārt, tā Magnitska lieta tā vēl ir ar baltiem diegiem šūta un ar dakšām ūdenī rakstīt. Tas nebūt, nav kaut kāds tur nevainīgs jēriņš, kurš tur aizgājis postā, kādus, ka viņu tur kāds nomušīs speciāli valsts var. Tas ir pirmkārt. Otrkārt, tad, kad amerikāņi aiztaisīs ciet Guantanamo cietumu, tad viņi varēs runāt, ka viņi cīnās par cilvēku tiesībām. Pagaidām, vienalga, kas tajā cietumā atrodas, viņi tur atrodas jau, cita viņi atrodas jau 15 gadus. Jā, viņiem nav ne advokāta palīdzības, ne sakari ar ārpasauli, nekā. Tas absolūti neatbilst nevienai cilvēku tiesību konvencijai. Nu tā. Savukārt, nu tas ir tāds tad pirmie pieņēma amerikāņi Kanāda, nu vēl ir pievienojušies Igaunija, Lietuva, nu mēs esam piektie pasaulē. Nu tas ir vienkārši tāds, amerikāņi vienmēr, viņi negrib būt vientuļi, viņiem patīk, ka viņiem apkārt ir daudz karogu, kas ir tā kā ar viņiem kopā, un tad var definēt, ka tā ir pasaules sabiedriskā doma. Doma, nu tā, tas formulējums. Nu, tas vienkārši, nu, censties iespert Krievijai, vai ne? Nu, bet tikai starpība ir tāda, ka kur ir Amerika un kur ir Krievi, viņiem kaut kā kopēja robeža sauzemes īsti nav. Jā. Un ekonomiskie sakarā vispār nekādi nav. Viņu noieta tirgi amerikāņiem neinteresē. Lūk, amerikāņi var izstrīt bez Krievijas pilnīgi mierīgi. Viņiem gan interesē saistība ar šis tas ar Afganistānu un ar šo reģionu, ar Krieviem sadarboties un mazliet arī Sīriju vēl šis tas, bet tā principā viņiem tas ir vienaldzīgi. Savukārt Latvija ir lielākā sauzemes robeža tieši ar Krieviju un lielākais kaimiņš un nekur viņš nepazudīs. Līdz ar to, ja jūs par kaimiņa sētu, katru rītu klieksiet, ka viņš ir duraks idiots un nelietis un tam līdzīgi, nu, neceriet saņemt kaut ko labāku atbildi. Nu ja mēs no tā jūtamies vareni, no viss ir labi. Es lūdzu man paskaidrot, ko tas mums dot. Bet ko dot Latvijas tautai šī pozīcija? Neviens neko nevar paskaidrot. To amerikāņi tā saka. Nu, labi, lai viņi saka, nu, tā amerikāņi liek mums kaut ko atsūta. Nu, nezinu, avio bāzes kuģi vai vieni helikopteru, vai kartupeļu maisu, vai zirnu, vienalga ko.